par kādu izstādi. Trāpīgi izspēlētu izstādi ar nosaukumu Siltais zīmulis. Mākslinieks un izstādes kurators Aivars Vīlipsons raksturo ļoti asprātīgi. Viņš saka par savu izstādi. Mākslinieks rokā tur zīmuli, viņa ķermenis to sasilda, bet ja vēl meistars ir saaugstējies, tad zīmulis uzkarst vēl vairāk un mākslas darbs rodas ar silto zīmulu. Dailes teātri mākslas telpā izstādē Siltais zīmulis ir aplūkojami 26 mākslinieku darbi. Izstādi veido mākslinieku grupa Pasīvie dekadenti. No šodienas izstādes stundu pirms izrādēm ir atvērta apmeklētājiem. Stāsta Ilze Strenga. Kāds tev ir tāds sajūta, tas pirmais impulss? Nē, tas ir tā, ka tu ieej teiksim, kaut kādā bārā un man pleci sēž visādi pazīstami cilvēki. Un tas veicina vienu, otru, trešo un ar viņiem parunājies un pēc tam aizēja prom. Tāds tas iespējas. Izstādes Siltais zīmulis radošo atmosfēru raksturo mākslinieks Normunds Brasliņš. Viņš ir viens no mākslinieku grupas Pasīvā dekadence autoriem. Grupu 1993. Gadā radīja mākslinieki Aivars Vilipsons un Roberts Koļcovs ar ideju izstādīt darbus tieši zīmuļu tehnikā. Tas bija laiks, kad notika visādas pārmaiņas. Visticamāk, mēs cīnījāmies par kaut kā saglabāšanu. Un tā bija mūsu izpratne par zīmēšanu, par līniju, par formu plastiku. Brasliņa zīmētās nīmfas radīts kā atsevišķs mākslas darbs. Eļas darbiem viņš skices nezīmē. Patiesībā roka iet pa priekšu un domas seko nevis otrādi. Aiz katra no 26 autoru zīmējumiem slēpjas stāsts. Zini, kas baigi mīļi, kad Džeim šogad piedalās. Un šitas viņa zīmējums, tas ir viņas brālēns skulme. Man liekas, kā Ričards, bet ļoti, ļoti smuka. Tā, un te ir... Protams, Henriksona, viņa man vienmēr ir patikusi. Reku Robi darbs, Robi vecākā dēla darbs. Tā kā tēvs un dēls ir uz vienas sienas, ne tikai vienā dzīvoklī, Koļcova. Un tas ir mana ēstu. Kāpēc tik skeptisku savēju? Nē, tāpēc, ka es viņu redzēju. Pie tam ar to nepietiek, es arī viņas zīmēs. Ja? Man neviens nepalīdzēja. Izstāde Siltais zīmulis no šodienas stundu pirms izrādējuma aplūkojuma Dailes teātra mākslas telpā. Jūras Dimitars bija viens no tiem, kurš man vairākas reizes nesa tā kā atrādīt, vai tas derēs. Darbs ir veidots 1972. Gadā, un 2002. Gadā viņa Newfoundlands Kerija ir šo darbu nedaudz pārveidojusi ar veiksmīgi ar tādu ķepu un nagu pieskārienu visā. Nu, viņa tā ņēmusi visu laukumu, nav kautrējusies. Mums tā divi lieli ārpus repertuāra projekti, ko mēs esam pašpriekš sevis pateikuši, ka mēs tos attīstīsim un veidosim. Tā ir mākslas telpa un tās ir mūsu lekcijas zinības stundas, kas ir iemantojuši tiešām, es teiktu, skatītāju mīlestību līdzās tam, kas notiek mūsu galvenajās, lielajās, mazajās un kamerzālē, līdzās tam pamatam. Izstādes Siltais zīmulis var aplūkot līdz pat 18. decembrim. Ilze Strenga, Andris Sarma, Latvijas televīzija.